mēs pievienojam šās jūsu kubiņām, vai ne? Šā gada 8. jūlija ārkārtas sesijas svinīgo sēdi pasludinu par atklātu. Latvijas Republikas 40. Latvijas Republikas satversmes 40. Pants noteica, ka valsts prezidents, uzņemoties amata pienākumus, saimnes sēdē dod svinīgo solījumu. Tāpēc aicinu Edgardu Nikēviču dot svinīgo solījumu. Paldies, augsti godātais valsts prezidenta kungs. Lūdzu, ieņemiet valsts prezidenta vietu saimes sēdē. Augsti godātais saimes priekšsēdētāja kungs, godātais ministra prezidenta kungs, godātā sēde, ekscelences, godātie Latvijas iedzīvotāji un Latvijas draugi. Mēs esam lepni, ka dzīvojam demokrātiskā un brīvā valstī. Tā ir milzu vērtība, iespēja un atbildība veidot, attīstīt un sargāt savu Latvijas valsti. Mūsu Latvija ir viena un reizē katram savu. Tā nav viendabīga. Tā mēdz būt pretrunīga un mainīga, dažkārt ārēja apstākļu ietekmē. Savas prezidentūras laikā es iestāšos par modernas un stipras Latvijas izveidu, par tiesisku un taisnīgu Latviju, par tautas labklājību, par iekļaujošu un cieņpilnu sabiedrību. Un to iespējams mums visiem panākt, strādājot kopā. Dāmas un kungi, Latvija ir suverēna, brīva un demokrātiska valsts, bet tai ir jābūt tiesiskai un taisnīgai pret visiem. Katram Latvijas cilvēkam, tās pilsonim, jājūtās piederīgam, tiesiskai sargātam un drošam. Valsts ir jābūt gan tiesiskai, gan taisnīgai. Turklāt taisnīgai ne tikai abstrakti, bet arī konkrētās situācijās. Valsts nevar funkcionēt tikai no spēka vai juridiskā formālismu perspektīvas. Ikvienai valsts amatpersonai ir jāmaina savu attieksmi un tiesiskā apziņa. Mums ir jābeidz apsēstība ar procesu, instrukcijām un paragrāfiem un jāorientējās uz rezultātu un atbalstu mūsu līdzcilvēkiem. Cīņai ar korupciju, noziedzību un karteļiem ir jābūt valsts prioritātei. Vienlaikus mums ir jāsaprot, kādēļ viens otrs skaļi sākts krimināla procesu, izčākst. Un kāpēc viens otrs spriedums raisa vairāk jautājumus nekā atbildes? Spēcīga neatkarīga tiesa vara, kas rīkojas taisni un skaidro savus lēmumus. Profesionāla un efektīva tiesība aizsardzības iestāžu darbība ir būtiska valsts demokrātisko pamatu stiprināšana. Arī tiesa sprieduma izpildē, jebkurā līmenī, no saimes līdz pašvaldībai, neatkarīgi no mūsu personiskajiem viedokļiem, ir jābūt pašsaprotama. Vārda un plašsaziņa līdzekļu brīvība ir demokrātijas mugurkauls. To īpaši svarīgi uzsvērt tagad, kad notiek cīņa ar Krievijas propagandu un naidu kurināšanu. Mūsu saliedētības interesēs ir iestāties par redakcionāli neatkarīgiem, sabiedriskajiem un privātajiem mēdījiem. Tādā veidā palīdzot apkarot dezinformāciju un viltu ziņas. Latvijai katra cilvēka tiesībām ir jābūt cienītām un aizsargātām, atbilstoši augstākajām cilvēktiesību vērtībām un standartiem. Esmu gatavs cieši sadarboties ar likumdevēju, izpildvaru un tiesvaru, lai sasniegtu šos mērķus.
Cienījamās deputātes un godātie deputāti. Krievijas karš un genocīds Ukrainā ir radījis jaunu skarbu realitāti. Pasauli, Eiropa un mūsu reģionu apdraud impēriskā Krievija un tās vasals Lukašenko režīms. Mūsu valsts ārpolitikā nav un nebūs laika kļūdīties. Arī turpmāk mums būs jārīkojas ātri, izlēmīgi un gudri. Latvijas ārpolitika un drošības politika būs nemainīga. Latvija iestāsies par stipru un efektīvu NATO, Eiropas Savienību, tiesībās balstītu starptautisko kārtību un par ciešu sadarbību ar mūsu draugiem un sabiedrotiem. Mēs turpināsim atbalstīt varonīgo Ukrainas tautu, tās cīņā par brīvību līdz Ukrainas galīgai uzvarai. Mēs turpināsim cīnīties pret Krievijas imperialismu, un tā ļaunumā balstīt pasaules ideoloģiju. Šodien vēlos vēlreiz pateikties visiem tiem Latvijas patriotiem, kas nesautīgi palīdz Ukrainai un nepagurs savā darbā. Tādā veidā jūs stiprinat arī mūsu valsti. Tikpat svarīgi, kā ārējā, ir arī valsts iekšējā drošība. Mums ir jāatsakās no dalījuma ārējā un iekšējā drošībā. Jāsaprot, ka valsts drošība ir nedalāma. Tikai vienlīdz spēcīgi nacionālie bruņotie spēki, valsts un pašvaldība policija, robežsargs un civilās aizsardzības sistēma ar valstī lojāliem profesionāļiem garantē valsts noturību. Vēlos pateikties mūsu karavīriem un zemesargiem, policistiem un robežsargiem, ugunsdzēsējiem un glābējiem, valsts drošības iestāžu darbiniekiem, par pašaizliedzīgo un profesionālo dienestu īpaši sarežģītos apstākļos. Jūsu ikdienas darbs ir tas, kas mūsu valsti dara stipru un drošu. Saima un valdība ir spērusi būtisku soli, palielinot valsts aizsardzības finansējumu un atvēlot līdzekļus iekšlietu sistēmu. Un mēs saprotam, ka šis darbs būs jāturpina. Mēs zinām būtiskos uzdevumus, kas steidzami veicam, kvalitatīva valsts aizsardzības dienesta attīstība, mūsu NATO sabiedroto uzņemšanas infrastruktūras izveide un valsts austrumu robežas izbūve. Vienlaikus ir ļoti svarīgi, lai katrs eiro būtu efektīvi ieguldīts. Birokrātisms, bezdarbība, naudas neliederīga izlietošana un korupcija valsts drošības jomā, īpaši hibrīdkara apstākļos, ir pielīdzināma valsts nodarbība. Pret to mums jāizturās ar vislielāko neiecietību. Kā bruņotā spēka augstākais vadonis un Nacionālās drošības padomas priekšsēdētājs, esmu gatavs cieši strādāt ar Saeimu un valdību mūsu valsts drošības stiprināšanā. Dāmas un kungi, mūsu tautsaimniecības konkurētspēja un cilvēku labklājība ir gan valsts nākotnes, gan drošības jautājums. Mēs jau sen esam uzstādījuši pareizās diagnozes, ka ir ārstēšanos nesokas. Mums ir jāsaņems un jāsāk strādāt visiem kopā, nevis vienam otru apkarot. Mums lielā problēma ir demogrāfija. Dzimstības veicināšanai nepietiek tikai ar pabalstu. Ir jāinvestē kvalitatīvā izglītībā, veselības aprūpē un mājokļu pieejamībā ģimenei. Un tas viss jādara nevis atraut, bet kompleks. Mēs to visu zinām, un mēs drīk rakstam plānus, stratēģijas un vizijas. Taču kādreiz tie plāni arī ir jāizstenā. Latvijas konkurētspēja ir atkarīga no jaunu un ambiciozu iespēju radīšanas Latvijas eksportspējīgiem uzņēmumiem, īpaši nozarēs ar augstu pievienoto vērtību. Mūsu konkurētspēja ir arī tieši atkarīga no valsts snieguma uzņēmējdarbībā, zinātnē, izglītībā un inovācijās. Tikai tā mēs nostiprināsim savas pozīcijas kā labklājīga, stipra un modernu valsts, kas ir aktīvs starptautiskās politikas dalībniece. Mums jāveido skaidra enerģētikas politika, biznesa attīstībā, kā arī Eiropas zaļā kursa mērķu sasniegšanai. Uzņēmējiem ir jāzina atklāt un tieši enerģētikas stratēģija, kur un kā valsts saredz iespējas ieguldīt, kādi būs enerģijas resursi un cik šie enerģija maksās. Mums jāstrādā pie infrastruktūras pieejamības, kas nodrošina ātru pārvietošanos, viedas tehnoloģijas un izmaksu ziņā efektīvas un inovatīvas risinājumus. Visbeidzot, būtiska problēma ir nevienlīdzība. Gan sociālā,
gan reģionālās attīstības ziņā. Pārāk liela ir mūsu sabiedrībā valdošā sociālā plaisa. Pieņemot lēmumus, atcerēsimies, kā tie ietekmēs katru cilvēku un arī kā tie palīdzēs pārot šo plaisu. Mums ir jāpanāk tāda attīstība valstī, kas mazina reģionālo nevienlīdzību, kas paredz investīcijas un attīstības stimulēšanu lauku teritorijās, nodrošinot infrastruktūru, darba iespējas un sabiedriskos pakalpojumus. Valsts prezidentam nav tieši izpildvaras funkcija. Tomēr esmu gatavs veicināt lēmumu pieņēmēju un tautsaimnieku dialogu, strādāt ar investoriem un veicināt mūsu valsts eksportspēju. Tas viss ir darāms kopā ar pašvaldībām un nevalstiskajām organizācijām. Jaunieši, vēlos īpaši vērsties pie jums. No šīs tribīnes esmu aicinājis jūs nebaidīties sapņot un dažkārt laust stikla griezes. Jūsu šīs dienas sapņi ir Latvijas nākotne. Daudziem no jums turpmāko dzīves ceļu un pamatu ir likuši jūsu vecāki un vecvecāki. Latvija ir viņu mājas. Pateicoties viņu atbalstam, jūs esat tie, kas turpmāk veidos mūsu Latviju. Protams, iespējas pasaulē ir lielas, un tās ir arī jāizmanto, jo īpaši jaunieši. Nav pieņemami, ka jaunieši dodās prom no valsts, jo darba tirgu prasa krievu valodu. Nav pieņemami, ka jaunieši izvēlās citas valstis, jo dažādu iemeslu dēļ Latvijā nejūtas pieņemt, saklausīt un atbalstīt. Un tas ir mūsu politika pienākums. Latviju padarīt par jūsu mājām. Es ceru, ka mēs spēsim sarunāties. Un arī jūsu idejas, jūsu pienesums, kļūs par mūsu Latvijas nākotnes pamatu. Godātie Latvijas cilvēki, pirms vairāk nekā 200 gadiem, Rujens mācītājs Gustavs Bernāts teica vārdus, ka Latvija nav bēda ielē. Latvija ir paradīzes dārs. Šos viņu vārdus tieši pirms 24 gadiem no šīs tribīnes citēja prezidenta Vaira Viļa Freiberga. Tā ir katras paaudzes atbildība kopš šo dārzu. Un šis ir mūsu laiks strādāt tā, lai šajā dārzā vēlētos dzīvot mūsu bērni un bērni. Šoreiz vēlos pateikties Saeimai par izrādītu uzticību, ievēlot mani valsts prezidenta amatā. Gribu izmantot iespēju teikt lielu paldies prezidentam Egilam Levitam par darbu mūsu valsts labā. Tāpat liels paldies daudziem Latvijas iedzīvotājiem. Ārvalstu vadītājiem un diplomātiskajiem priekšstāviem par apsveikumiem un labu vēlējumu. Mēs visi, Saeimas deputāti, ministri un prezidents, esam šeit, lai kopā strādāt Latvijas labā. Meklēsim vienojošo, godīgi pārunājot jautājumus un rodot risinājumus, bet arī nevairoties no atklātas domāšanas. Latvija ir mūsu atbildība un pienākums. Brīžos, kad nolaižas rokas un pārņem pesimismus, atcerēsimies, cik daudz ir paveikusi Latvijas tauta un mūsu priekšteči. Es vēlos pateikties maniem priekšgājējiem šajā matā, valstsvīriem un valstsiem par padarīto. Šajās dienās Latvija ir gaišāka un skaistāka. Dziesmu un deju svētku 150. Gadskārta nav tikai izcils mūzikas un dejas notikums. Tas ir atgādinājums mums pašiem par tām paaudzēm, tiem daudzajiem Latvijas vīriem un sievām, Latvijas jauniešiem, kur ar dziesmu aizsāk mūsu tautas pašatziņas, atmodas un valstiskuma ceļu. Arī šodienas Latvijā dziesmu un deju svētku tradīcija ir iedvesmas avots. Šī tradīcija ir labs pamudinājums paraudzīties pāri ikdienības trokšņiem, atmest nebūtisko un pāri visam saskatīt svarīgo mūsu valsts pastāvēšanas jēgu. Mūsu valsts pastāvēšanas jēga un bagātība ir Latvijas cilvēki. Tie ir Latvijas pilsoņi, kur vēlas dzīvot, strādāt un arī attīstīties brīvā, demokrātiskā un drošā valstī. Mūsu cilvēki, neatkarīgi no tautības, reliģiskās vai politiskās pārliecības, ir galvenā Latvijas valsts vērtība. Un tie nav skaļi vai patētiski vārdi. Tie ir cilvēki, kuri dzīvo un apvienojas ar Latvijas valstiskumu ideju. Ciena un godās atvērs. Tie ir visi cilvēki, kuri sarunājas un ciena valsts valodu, latviešu valodu. Un pāri visi mīl un lepojas ar savu valstu, saviem Latvijas cilvēkiem.
Vēlu arī ikdienas gaitās, lai mēs esam tikpat vienoti, tikpat saliedēti un tikpat gaiši kā šodien. Tikai kopā augšu mēs varam Latviju darīt stipru, modernu, taisnīgu un drošu. Dievs svētī Latviju!